Re, viss ēters ir te! Māris Zalīts dzeja ir pirmais latviešu autora darbu atdzejojums ķīniešu valodā. Grāmata 15 dzejoļi ir trīs tulkotāji – ķīniešu dzejnieka Liu Huži un sinologu Franka Krausāra un Ievas Lapiņas kopdarbs. Sēstošais notikums paver arī kādu lapus no Latvijas televīzijas dokumentālās filmas par Māru Zālīti tapšanas procesu. Filmētrā būs 18. novembrī, bet šodien vairāk par grāmatas svētkiem. Ilze Strenga turpina. Kā tas izklausās, es vēl nezinu. To es tagad šovakar uzzināšu. Ja? Te būs tagad lasījums. Ko pamatīgi. Nu, redziet, te ir arī tāds iekšējais vāziņš. Tas ir no Rundāls Ķīnas vāžu kolekcijas. Un tā kā man jau tie paradīzes putni ir ļoti dārgi un mīļi, tad es izvēlējos vienu tādu un otru ar taureni. Dzēniece Māris Zālīts savu krājumu ķīniešu valodā 15 dzejoļi dēvē par grēznumu lietiņu, kuras impuls bija dzēnieces ideja braucēnam uz Ķīnu sagatavot pāris dzejoļus ķīniešu valodā. Idejai atsaucās sinoloģe Ieva Lapiņa. Un tad pievienojās Latvijas universitātes profesors, arī sinologs Franks Krausārs un izcils ķīniešu dzēnieks Liu Huižu. Līdz ilūziju kapsētāji tie aizveda ir mani. Un apstājos es brīnumā, cik skaisti spēlē zvani. Tau huanxiang fenying meiyou duoshao luchen. Ni kan, zhe yi shi da men. Māris Zālīts dzejoļiem ir laba struktūra. Tās dinamika aizved līdz zināmam punktam, kur mēs ķīniešu valodā varam salīdzināt ar Fēniksa asti. Tas ir tas brīdis, kad atverās visa jēga un lasītājs saprot, par ko ir teksts. Tas ir ļoti svarīgs brīdis. Dinamika ļauj Māris Zālīts dzeju atdzejot ķīniešu valodā. Galvenais bija tas, ka es sapratu, ka nedrīkst atstāt bez ievērības šo trīs fantastisko tulkotāju kopdarbību. Ja? Latvieta, vācietis un ķīnietis. Tā ķīmija, kā viņa stāst šīs grāmatas priekšvārdā, kā viņa ir tulkojuši, tā ir tik apbrīnojama, tik cienījama. 15 dzejoļus Māris Zālīts izvēlējās pati. Ķīniešu dzejnieks Liu Huižu ir devis tulkojumam ļoti dabisku un poētisku ķīniešu valodu. Pamats viņam nācis no Zālītes dzejas atdzejojuma vācu valodā. Šie teksti ir ārkārtīgi labi strukturēti. Vienlaicīgi valoda ir tāds vieglums, dziļums. Un zināma dinamika, pa kuru mēs arī ar Huižu runājam, jo mēs abi jau tulkojam un arī sarunājamies par tulkošanas metodi un stilu. Grāmatu Māris Zālīts 15 dzejoļi ķīniešu valodā izdevis apgāds Dienas grāmata. Ilze Strenga, Normunds Palovskis, Latvijas televīzija.